Re, viss ēters ir te! 1. novembra rīts, pirmdienas rīts, un var teikt, ka jauns skolas cēliens. Pēc rudens brīvlaika 1. līdz 3. klašu skolēniem tieši šodien atsākas klātienes mācības, savukārt pārējā vispār izglītojošo skolu, arī profesionālo skolu audzēkņi un augstskolas studenti līdz 15. novembrim mācīsies attālināti. Vienlaikus tiek apspriesta ideja, ka pēc lockdowna beigām vecāko klašu skolēni vienu nedēļu mēnesī varētu turpināt attālinātās mācības. Par to, kā vislabāk izmantot šos mācīšanās veidus un nezaudēt izglītības kvalitāti, šorīt vaicāsim izglītības un zinātnes ministrei Anitai Mūžniecei. Labrīt! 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 Iesākumā gan mēs gribētu pirms plašāk runājam par skolām un mācībām dažādos režīmos, kas noteikti aizņems lielāko daļu mūsu sarunas, pavaicāt par skolotājiem un skolu darbiniekiem, par vakcinācijas aptveri. Izglītības iestādēs strauji tuvojas tas 15. novembris, tomēr mēneša vidus, kad būs sertifikāts obligāti arī darbam skolās. Kāda ir situācija ar skolotāju vakcināciju dažādās līmeņos? Jā, paldies. Uz pagājušo nedēļu, uz pagājušās svētdienas datiem mēs redzējām, ka 87% skolu pedagogu bija veikta šīta vakcinācija. Kopumā skolās 89% bija ar sertifikātu, tātad gan vakcinātie, gan pārslimojušie. Un kā jau katru pirmdienu, tad šodien ap pulkstens kādiem 12. Mēs saņemsim arī datus par jau iepriekšējo nedēļu un attiecīgajiem pieaugumiem. Tad būs precīzāki šodienas gaitā vēl jaunie dati. Nu, skaidrs, jā. Jā. Mēs, protams, nevaram aizmirst arī tās bažas, kas tika paustas īpaši no arotbiedrības puses par to, ka būs daudz pedagogu, kuri pametīs darbu, jo negribēs vakcinēties. Vai jums šobrīd ir jau kaut kāda apkopota informācija, nezinu, no pašvaldībām, no izglītības pārvaldēm, cik tad ir šādu, nu, varbūt vismaz signālu vai brīdinājumu par to, cik varētu būt liels tas skolotāju skaits, kas tiešām šīs prasības dēļ būtu gatavi darbu atstāt? Jā, mēs esam veikuši aptauju pašvaldību ietveros un saņemot informāciju gan no pirmsskolas, gan no vispārējās izglītības iestādēm mēs redzam, ka kopumā skolotāji tie ir ap 5%, mazliet pāri, un pirmsskolās 6,05 laikam bija pareizais cipars. Un skaidrs, ka katrā novadā šī situācija mazliet atšķiras, bet jebkurā gadījumā tas lielākais, kas šobrīd ir atmiņā, manuprāt, bija Ķekavas novads, kur tie ir 9%, ir tādas skolas, kur absolūti neviena šāda nav, bet nu, tas vidējais ir 5 un 6. Vai tur tiek šķirots, vai tā ir gatavība pakļauties šim atstādināšanas uzteikumam, teiksim tā, vai arī pašiem iesniegt, nu, kā saka, aktīvi mest galdā atlūgumu demonstratīvi, vai tas netiek tā šķirots tādās niansēs? Ne, nu, šādā griezumā mēs, protams, nevaicājām. Aptaujā jautājums bija par to, cik pedagogu ir tātad gatavi pamest darbu, nu, tieši vakcinācijas prasības dēļ, bet, nu, droši vien, ka, kā jau visur, arī uzņēmē darbībā citās jomās, nu, tad tie iemesli var būt dažādi. Bet vai paralēli šiem procesiem ministrijā jau top kaut kāds plāns, nu, kā tad šos caurumus pēc tam aizlābīt? Jo mēs zinām, ka arī līdz šim bija, nezinu, pašvaldības, kur ir ilgstoši kaut kādas specialitāšu, nu, trūkums ar pedagogiem, ka to nav tik vienkārši izlabot, bet droši vien, nu, kaut kas ir jādomā, kā palīdzēt šīm skolām, kurās trūks pedagogu. Jā, nu, līdzīgi jau, kā jūs tikko minējāt, arī līdz šim tās situācijas mēdz būt tādas, ka arī mācību gadi ietvaros trūkst pedagogu, un tad tieši skolas vadība, dibinātājs ir tas, kurš pamatā risina šo jautājumu. No ministrijas puses, protams, ka mēs aicinām arī meklēt palīdzību blakus skolās, augstskolās un tam līdzīgi, bet ministrija nekad nav, nu, pati, teiksim, sludinājusi vakances, pieņēmusi darbiniekus un arī šobrīd to nedarīs. Nu, tā lieta, ko es savukārt varu ieteikt, tur, kur ir runa par, nu, par tiem, nu, tā teikt, priekšmetiem, kur ir mazākas slodzes, patiešām var kooperēties sava novada ietvaros ar citām izglītības iestādēm, jo arī šobrīd mācību saturs paredz
šos te sasniedzamos rezultātus 3 gadu posmā sasniegt, līdz ar ko nu, pie tādas elastīgākas plānošanas arī tas ir izdarāms. Nu, piemēram, ja tas ir mūzikas priekšmets, tad visticamāk, ka var rast risinājumu arī nu, vienā skolā to intensīvāk nodrošinot, piemēram, vienā semestrī, tad nākamajā semestrī šis pats pedagogs to jautājumu var palīdzēt risināt kādā skolā, kur trūkst, tā kā, nu, pamatā tas ir dibinātāja atbildības jautājums arī iestādes vadītāja, bet, protams, ka nu, šie te mehānismi kā jaunās studiju programmas, kā mācību satura elastība ir tas, ko mēs no savas puses varam piedāvāt. Par skolām tiešām arī runāsim. Epidemioloģiskā situācija joprojām visai skarba, protams, arī slimnīcās sevišķi grūti klājas, taču skolēni, kā jau solīts, arī atsāk pirmās līdz trešās klases šodien mācības klātienē. Jūs teiktais biskanējis, ka jūs tieši mediķi esot pārliecinājuši pēc slimnīcas apmeklējuma, ka skolām tiešām ir jābūt atvērtām. Varbūt precizējiet, es saprotu pēc jūsu mīmikas, ka varbūt tur kaut kas ir arī precizējums. Ko tieši mediķi jums teica, kāds ir tas konteksts šajā gadījumā? Nu, te patiešām ir jāprecizē, jo arī toreiz sniedzot interviju, es neminēju vārdu pārliecinājuši, bet jā, man bija saruna ar divām ārstēm, un tas uzklausot viņu viedokli, un es gribu uzsvērt, ka tas ir viedoklis, vaicājot par to, nu, kā tad man rīkoties nu, arī šajā situācijā, kad ir šī te saslimstība, kad slimnīcās ir pietiekam liela noslodze, tad arī nu, šīs konkrētās ārsts minēja, ka tomēr skolēniem būtu jāmācās klātienē. Kāda informācija ir par aktuālo pašlaik? Cik skolas šorīt atsāk mācības klātienē, kur varbūt ir kādas pagājušās nedēļas testu rezultātu dēļ jau noteiktas karantīnas, vai par to ir kaut kas zināms līdz šim? Nē, par šo, diemžēl, informācijas man nebūs, jo vēl aizvadītajā nedēļā, vēl piektdien, nu, tika nodoti šie te testi, tā kā mēs noteikti šo informāciju uzzināsim tuvākajās dienās, šodien vai rītdien, bet uz šobrīd nav man šādas informācijas. Bet kārtība ar testēšanu turpināsies tāda, kā tā ir bijusi reizi nedēļā, arī šajā brīdī, kad pirmās līdz trešās klases iet klātienē? Pagaidām. Jā. Jā, pagaidām tā ir reize nedēļā. Vienlaikus veselības ministrija, līdzīgi kā arī slimnīcās, ir plānots arī šobrīd attiecībā uz pirmo trešo klašu skolēniem mēģinās palaist nu, tādu kā pilota veidā šo te vēl papildus paštestu testēšanu skolā, kas nozīmē, ka mēs skolēns varētu testēt pat 2 reizes nedēļā. Bet šobrīd šis te pūla skrīninga tests ir 1 reize nedēļā. Cik liela šobrīd ir tā jūsu pārliecība un arī tā nostāja, ka pēc 15. novembra arī vecāko klašu skolēniem ir jāatgriežas klātienes mācībās? Jā, pilnīgi noteikti nekas nav šajā sakarā mainījies, un es tiešām uzskatu, ka ir jāatgriežas klātienē, jo tas ir veids, kā mēs varam pilnvērtīgi iegūt izglītību, un nevaram mēs aizmirst to aizvedīto gadu, kad nu, lielākais vairums, jo īpaši vecāko klašu skolēnu ir mācījušies pilnīgi attālināti, un savukārt nu, tas ir radījis gan zināšanu iztrūkumu, gan citas problēmas. Tā kā šobrīd mēs arī strādājam pie tā, lai 15. datumā varētu skolēni pēc trešās klases tad arī atgriezties klātienē. Iespējams, tas ir saistīts plašāk ar kaut kādu jaunu metodiku vai pedagoģiskā darba apjomu un cita veidā vēl rakursiem, bet par to socializēšanās robu, kas varbūt pašlaik ir dēļ šīs attālinātās dzīvošanas jau gadu garumā iecirsts, vai par to tiek domāts ilgākā termiņā, kā to, nu, kā to atlīdzināt, kompensēt bērniem, jo, kā mēs zinām, katram savā laikā, katram savā mūža bērnības nogriezni ir jāiziet cauri noteiktām fāzēm, un ja pašlaik neiemācās kaut ko vienu darīt, tas var atstāt diezgan nopietnas sakas ilgākā laikā sabiedriskajā dzīvē. Protams, un pilnīgi noteikti arī šo te socializēšanos pagājušajā gadā mēģināja risināt ar šīm te papildus nometnēm. Tajā brīdī, kad atgriezīsies epidemioloģiskā situācija, nu tādā normālā līmenī un tajā brīdī, kad mēs tiešām visi varēsim zaļajos režīmos un drošos režīmos strādāt, tas pirmais pēc klātienes mācībām noteikti būs arī atgriešanās pie pilnvērtīgām ārpus klašu, interešu izglītības, profesionālās ieviešanas nodarbībām, kas arī, manuprāt,
nu, ir vēl viens veids, kā skolēniem gan sevi papildus nodarbināt, gan arī nu, socializēties un tam līdzīgi. Nu, iespējams, ka uz vasaru, bet tiešām es domāju, ir jāsagaida pavasars, kad mums jau būs pavisam stabila situācija, lai nav tāda zīlēšana kafijas biezumos, ka mēs arī domāsim vēl par papildus lietām, bet šobrīd nu, tas lielākais fokus mums ir uz mācīšanos un uz mācīšanās nu, to grūtību risināšanu, kas ir radušās. Šobrīd arī esam papildus vienojušies par to, ka tiks piešķirti līdzekļi konsultācijām, individuālajām darbam, kas ir arī neatsverams, jo īpaši, nu, vēlreiz saku kontekstā ar pagājušo gadu, bet tādus konkrētus soļus par socializēšanās jautājumiem, tad jau pie stabilāks. Sarunas noslēgumā, Mūžnieks kundze, jūs minējāt, ka tātad pēc 15. Jums ir pārliecība, ka sāksies šīs mācības klātienē vismaz šobrīd. Kā ir ar to rotācijas principu? Īsi sarunas nobeigumā vēlamies paveicāt. Vai tas jau ir arī diezgan skaidri zināms, vai cik daudz ir jālemj par to, ka, kā izskanējas atgādināšu, tātad vienu nedēļu no mēneša vecāko klašu skolēnu pēc 7. Klases varētu turpināt attālinātas mācības arī pēc tam? Jā, šobrīd arī operatīvās vadības grupas ietvaros notiek darbs pie tā regulējuma pēc 15. Novembra, un mēs patiešām plānojam dot iespēju skolās nu, plānot šo te rotāciju līdz 5 dienām mēnesī attālināt. Tas nenozīmē, ka viena pilna nedēļa, iespējams tā ir viena diena nedēļā, un skolas var to elastīgi risināt pārējušo te no klātienes uz attālināto procesu. Arī tajos gadījumos, kad, piemēram, kādā klasē, klašu grupā ir augstāka saslimstība. Tā kā šis tiek izskatīts. Vēl pavisam īsi par 15. Novembri vai interešu izglītību klātienē arī ir saistām ar šo datumu, vai tas nav tik strikti kā par atgriešanos skolās un tad gaidām citi lēmumi? Šobrīd mums ir tas regulējums, kas bija pirms nu, šīs te mājasēdes ieviešanas, un tas paredz gan profesionālo ievirsi, gan interešu izglītību, nu, protams, ar zināmiem ierobežojumiem, bet tomēr paredz arī nodrošināt. Nu, kas tiks lemts vēl ekspertu darba grupās, operatīvajā vadības grupā, to es jums šobrīd arī nu, tā uzreiz negribu stingri pateikt, jo tas vēl ir procesā jautājums.